Zemnieks Ainārs no Račevas ciema Baltkrievijas pierobežā pirmdien kāps traktorā, lai dotos uz protestu Daugavpilī. Saka, ja vajadzēs, degvielas pietiks arī braucienam uz Rīgu. Izbrauksim uz ceļiem, parādīsim, kā mēs esam, un mēs gribam strādāt Latvijā, bet valdībai jārīkojas adekvāti. Cerība, ka zemkopības ministrs nozari ir sadzirdējis, tikšanās reizēs Lampē, ir zudusi, jo rīcība izpalikusi. Arī kaimiņu pagastos saimniekojošie ir izmisuši. Novembrī bija tik grūti, ka es saprotu, ka es nevaru izmaksāt visus tos kredītus, līzingus. Un man jau bija tāda doma, paņemšu lāpstu, aizbraukšu uz ministriju, nolikšos un ceļiem un pateikšu, paņemiet šito lāpstu un aizrociet mani. Viss! Lopkopji ir vīlušies kompensāciju apmērā pēc šīs vasaras sausuma un ielgušās piena krīzes. Gaidīto 87 eiro vietā par vienu lopu 19 eiro. Līdz ar to nākas grimt aizvien lielākos parādos. Solīts bija tā, kā tas būs vēl maziņš, bet kāpums. Nav ne tikai saglabāts iepriekšējais atbalsts, bet ir tas, krietni samazinājies. Mazāk naudas, vairāk birokrātijas. Mans traktoris tagad brauc uz Kepavas pagastu pie Baltkrievu robežas. Viņš tur nomiglo, vienu stundu nomiglo, viņam vajag izkāpt no traktora, nofotografēt to, ko viņš izdarījis, nofotografēt lauku un aizsūtīt uz ladu. Mums tur nav zona. Un viņš divas stundas meklē, kā viņam aizsūtīt. Tas ir darbs? Mums ir jāstrādā, mums nav laika noņemties ar tiem papīriem. Mūsu ministri skrēja vilcienam pa priekšu un ievies ar 23. Gadu līdzpārvaldības sistēmu. Tā ir sistēma, kas bija jāievieš ar 26. Gadu. Mums ar 23. Tiek ieviesta sistēma, kas nav notestēta, kas nav uzlabota, ar kuru nevar strādāt. Nozarē viņi sauca par e-veselība numur 2. Tā nedrīkst. Vēl tiek prasīta plašāka pieeja apdrošināšanas un apgrozāmo līdzekļu programmām, atteikšanās no apgrūtinājumiem zemes resursu izmantošanā, 5% zemās PVN likmes atjaunošana, kā arī pārtikas importa aizliegums no Krievijas un Baltkrievijas. Pēc protestiem reģiona pilsētās zemnieki atbildēja dos 5 dienas. Ja kompromisa nebūs, dosies uz Rīgu. Dinieja Mļaneva, Māris Justs, Latvijas televīzija.